Lai mēs varētu pētīt gan to kosmosu, gan zemes dzīves, protams, kas ir jādara? Jāmācās, jāmācās un vēlreiz jāmācās. Un jā. Septembris droši vien ir ļoti piemērots mēnesis, kad par šo tēmu runāt. Jā, un mācot bērniem angļu valodu, skolotāja Daiga Čerikova vienmēr ir priecājusies par iespēju savā darbā izmantot visdažādākos un interesantākos mācību materiālus. Jā, taču kādā brīdī viņa konstatējusi, ka bērniem, kas apgūst latviešu valodu, šādu iespēju nav, un vai vismaz tās nav tik raibas, nav tik plašas un aizraujošas. Un tieši tāpēc tajā brīdī skolotāja Daiga pati ķērusies pie darba un pati arī izveidojusi jaunus mācību materiālus bērniem tieši latviešu valodas apguvei, kas nu pat arī nākuši klajā un ar uzņēmīgo skolotāju tikās mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Daiga Čerikova māca angļu valodu bērniem Rīgas Juglas vidusskolā. Mana omīte, man jāpateicās viņai. Antaņina Baušķiniece, kas bija arī māksliniekam Ausaklim Baušķiniekam dzīvesbiedreni. Tā ir mana omīte, kura viņai piemita īpaši dāvanu, man liekas, kā viņa redzēja bērnus, kā viņas bērniem lūkojās. Un tad par to es esmu viņai pateicīga, kas izvēlējos pedagogu darbu un saredzēju to, kas tā ir par atbildību ieraudzīt to īpašo bērnā un palīdzēt viņam izaugt par to, kas ir tieši viņa personība. Būt tam atbalstam nesalaust. Daigas kolēģi viņu raksturo kā īpašu skolotāju. Daiga ir ļoti sirsnīga. Viņa ir ļoti radoša, dzīves gudra. Viņa, manuprāt, piepilda bērnus un mācību stundas ar tādu vieglumu un gaišumu. Gadu gaitā Daiga izkopusi savu metodi, kā bērniem vieglāk iemācīt angļu valodu. Es varu palīdzēt bērnam mācīties, izmantojot mūziku. Un, ziniet, ir tāds interesants moments. Ja tu sāc stundu nevis ar labdien, good morning, bet tu sāc stundu ar dziesmu, ja tīpaši tie ir sveši bērni, tad, kad es sāku dziedāt viņos, man tāds sajūta, ka kāds tā kā lampiņu iededz, un es saprotu, tur ir prieks, un tad var viss sākties. Skolā stāsta, ka pedagogi novērtē Daigas aktivitātes un viņas metodas bērnu apmācībai. Pirmkārt, viņi uzdrīkstās to darīt, un otrkārt, mēs kā kolēģi atbalstam to, ko viņi dara. Daiga pamanīs, ka angļu valodas stundām pieejami daudz un dažādi interesanti mācību materiāli, un viņai ir viegli strādāt, kamēr latviešu valodas apguvē tādu nav. Tāpēc es esmu šeit ar šo te grāmatu, būt atbalsts skolotājiem, kuri vēlētos izmantot mūziku tāpat kā es, valodu mācot. Daiga izveidojas grāmata, kas gan citautiešu bērniem, arī ukraiņiem, gan tiem, kam latviešu valoda ir dzimtā, palīdzēs mācīties. Daiga stāsta, es vienkārši nevarēju to nedarīt, jo tas ir ļoti noderīgs materiāls citiem skolotājiem. Grāmatā katrai latviešu valodas tēmai ir arī sava dziesmiņa, ko visi kopā var mācīties, viņas izveidotajā YouTube kanālā. Tādā veidā bērnam ir viegli mācīties. Viņš pat neapjauš to mirkli, kurā viņš jau vārdiņus ir iemācījies dziedot un rotaļājoties. Aicinātu visiem aizdomāties tieši par prieku, jo stunda, manuprāt, izdosies, un mēs sasniegsim mērķus tad, ja tam bērnam tie stundā būs prieks. Un tas, to es mēģināju darīt gan caur šīs grāmatas stāstiem, Pelēns un Kaķēns, kā viņi viens otram palīdz un mācās, gan arī caur dziesmiņām. Tieši prieks bērna acīs, kas vainagojas ar vēlu mācīties, Daigai rada vislielāko gandarījumu viņas ikdienas skolotājas darbā. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.